Es nesaprotu. 10 gadus partneri. 10 gadus kopā strādājam. Un viņš izdara kaut ko tādu. Varbūt, ka nav tik traki, ko. Varbūt tā Gabriela nemaz nav tik bezcerīga. Padomā, šefs normāls vecis. Nevar būt, ka viņam meita pilnīgi debila. Tu viņu redzēji? Tu ar viņu runāji? Ambīcijas kā cālim, es nezinu, stulbums. Kādas man ir ambīcijas? Tāds pašs kā jums. Nu, manas ambīcijas vismaz ir pamatot. Kādas? Vīriešu šovinisms? Sieviete a priori stulbāk par jums, un vieta ir mājās pie plīts. Esmu pārliecināts, ka gatavot arī tu nemāki. Vēl viena kļūda. Andrejs meklēs ar tēvu. 5 minūtes bez paplatīšu nevar iztikt, vai ne? Viņš aizgāja pārdzīt mašīnu, nu, lai netraucē uguņošanai. Skaidrs, paldies. Es nesaprotu, kāpēc mums tik agri vajadzēja braukt. Jubilāra nav, viņa meita ar pazudusi. Gabija aizgāja piezvanīt tēvam. Gabija! Nu, ko viņš teica, vai vēl ilgi? Tūlīt būs klāt. Nu, tūlīt ir stiepjams jēdziens. Ej, reku jau brauc! Nu, tā beidzot. Es nesaprotu, ko tu man nemitīgi burkšķēt. Manam labākajam draugam ir apaļa jubilejas svētki. Bet tu tagad tāds vecs gramofons. Viss tev ir slikti. Mēs jau sen jūs gaidījām! Čau, tēt! Meitiņa! Labdien! Tā ir Lāsma. Un tā ir man meita. Gabija. Gabriela, priecājos iepazīties. Apusēji. Nu, tētis ir gatavs saņemt ziedus. Lūdzu. Jūs. Kas tā tāda? Nav nejausmas. Pilnīgi traks. Pensija deguna galā sācis meklēt jaunas brūces. Nu, tie, kam ziedi, vienā rindā smukā. Ja? Daudz laimes. Paldies. Paldies. Daudz laimes. Ej, nu jau pietiks. Palaid vārdu. Pagaid! Kamēr vēl nav atnesta torte, man vajag izstāstīt, ka mēs ar jubilāru esam kopā nostrādājuši vai pusi mūžu. Jā. Kad viņš? Tu teici, ka tu man iepazīstinās ar savu partneri Robertu Meirānu, kur viņš ir? Es biju nīt. Kavējis. Bet šodien es saku arī pareizi. Sveiks, Rūķi. Kurpes dabūji? Jā, dabūji ir gan uzvalks, gan kurpes. Nu, tualeti ir tur. Nāc. Čau. Ei, kur tu tik ilgi? Nu? Šefs jau vairākas reizes prasīja, kur tu esi pazudis. Es dabūju viņam melot, ka tev ir darba darīšana. Es ātrāk nevarēju. Jā? Turi. Ko tu tādu darīji? Nu, tā lietas kārtoja. Nevarēja citu dienu tās lietas nokārtot. Nevarēja kā? Šie jau pēduši. Taisās ķerties pie tortas un kafijas. Tas labi. Man tā ilgā sēdēšana pie galdiem nepatīk. Skaidrs, kādas tu lietas kārtoji. Ko? Baigais zilums uzsūkts. Paskaties.
Vācijā studijām. Kurā kursā tu esi? Es jau pabeidzu. Jā, kā tas laiks skrien. Tad jau darbs jāmeklē. Nu, pēc juristiem tagad liels pieprasījums. Vai ne, Albert? Pieprasījums liels. Pēc juristiem. Kā lūdzu? Es bez darba nepalikšu. Vai ne, tēti? Nē, es nesaprotu, kur tas Roberts kavējās. Jā, es tāpat baigi var redzēt. Rūķīt, ja nav kāds pūderkrēms? Kur es tev tagad pūderkrēmu raušu? Ne, labi, palaid mani. Tā, uzraušu. Un ja kā tagad mūs ieraudzīt, ko viņš padomā? Lai domā, ko grib. Tu arī labais. Nevarēji drusku uzmanīties. Tev tā Anita ir pilnīgi Tā nav Anita. Kā nav? Viss dzīvē plūst un mainās. Tev kaut kā baigi strauji viss mainās. Kas tas pa izmēru? 41. tavējais. Man nav 41. Tev kāds? 42. Nu viss, velc nost. Jā, ko es darīšu? 41. Tavējais. Aiziet. Pagaidi, dāvana. Redz, šeit. Kas tas ir? Pulkstens. Cik? Pēc tam norēķināsimies. Tu pats nenāksi? Nu, pagaidi, aizies šmotkas uz mašīnu, būšu klāt. Zum. Jānīt, man tā šķiet, ka es taviem radiem nepārāk patīku. Nu, ko tu kādas muļķības? Nu, iepazīsies tuvāk, viss būs kārtībā. Redz, piemēram, manai meitai tu ļoti patīc, vai ne, Gabi? Jā, protams. Tēti, man liekas, ir laiks visiem paziņot jaunumus. Kāds jaunums? Zini, mums ir jāpagaida Roberts. Galā tas attiecas arī uz viņu. Ja viņš neatbrauc? Ko, Roberts? Ja viņš ir solījis, tad Roberts katrā ziņā atbrauks. Redz, ko viņš nav. Atvainojos par kavēšanos, jā, tas tev. Jā. Es paņemu. Nē, nu viņš jau mums tāds ir. Saprot, viņš no rīta aiziet uz darbu un vēlā naktī atnāk darba holiks. Jā, bet tiešām darba darīšanas vajadzēja nokārtot šo to saistībā ar rītdienas tiesas. Man jau Rūķīts teica, darba darīšanas, viss kārtībā. Bet tagad nekavēsimies, iesim iekšā, ja? Nekavēsimies. Nāc, es tev tā gaidu. Lūdzu, vērst uzmanības! Lūdzu, sanāciet vispār! Jā. Mirkli uzmanības! Uzmanību! Jubilārs mums vēlas ko teikt. Pirmām kārtām es visus, kas vēl nav pazīstami, vēlos iepazīstināt ar savu partneri Robertu Meirānu. Lūdzu, godāt un cienīt. Man ir 60 gadu. Tāds nopietns skaitlis. Es domāju, pietiek strādāt, pienācis laiks atpausties pareizi, dzīvot sev un savam priekam. Vai drīkst uzzināt, kā jūs sauc? Aizvāciet roku no man dibana. Un pēc tam pateiksiet? Roku aizvāc. Man ir liels prieks, ka mēs esam pārgājuši uz to. Mēs ar Lāsmiņu tagad brauksim uz ārzemēm. Un savu detektīvu aģentūras daļu es atstāšu savai meitai, Gabrielai. Es esmu pārliecināts, ka viņa ar Robertu pratīs ļoti labi sastrādāties. Un es darīšu visu iespējamo, kas ir manos spēkos. Ei, es atvainojos. Ei. Es atvainojos, varbūt, ka jūs man varat palīdzēt. Ziniet, man kurpes spiež.
Visiem spiež tādu laiku. Nē, es burtiskā nozīmē. Es arī tieši tāpat. Jūs zināt, cik no manis aizņemās katru dienu? Es pēc kāda miljonāra izskatos. Iet prasiet saviem draugiem. Man tiešām nav. Nē, es negribu aizņemties naudu. Man tiešām spiež kurpi. Šitas ir 41. izmērs. Man vajag 42. Nu. Kāpēc jūs valkājat tādus kurpus, kas jums nedara? Nu, vispār garš stāsts. Es vienkārši iedomājos, ka varbūt kādam no jūsu darbiniekiem, kādam oficiantam ir kāds liekas pāris. Mums nav. Varbūt jums pašam melnas 42. izmērs. Es varu piedāvāt iešļūcenes, botas, es varu gumijas zābakus varu piedāvāt. Gumijas zābakus uz balli. Tas tik būtu numurs. Gabriela pārņems visas manas tiesības, pienākumus, funkcijas. Sākot no šī brīža viņa un Roberts būs pilntiesīgi partneri un aģentūras īpašnieki. Ja kādam ir nepieciešamība, varat droši vērsties pēc detektīvu palīdzības pie manas meitas. Jā. Nu, tas ir viss, ko es jums gribēju pateikt. Es domāju, ka tagad jāpāriet pie dejām. Ko? Vai ne, Lāsni? Jā, mīļai, jā! Pie dejām! Pie dejām. Tas sievišķi pilnībā viņa ir aptinis ar pirkstu. Man nebūtu nekas pretī, ka man kāds tā aptīta pirkstu. Izbeidz! Pietiek vienreiz blēnst uz viņu. Nu, kā ir, Roberts, sastrādāsies ar manu meitu? Vismaz varēja man to pateikt. Viņš izskatās māmas no sajūtas. Bet es taču tev tikko pateicu. Kāpēc viņš tā ir? Jā, Džekam raksturiņš bija iedomājies, ka tu savu daļu atstās viņam, viņš kļūst par vienīgo īpašnieku. Labvakar. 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 Man ir pasūtīts numuriņš. Uz kādu vārdu? Natālija. Tālāk. Natālija Smirnova. Redzam, 307. Viens no labākajiem numuriem. Jums ir persona apliecinošs dokuments. Tas ir vadītāja apliecība. Vadītāja apliecība. Tūlīt. Lūdzu. Jums te šodien ir kāds pasākums? Jā, apaļa jubileja. Laikam daudz viesu. Pilna viesnīca. Labi, ka laicīgi rezervējāt. Mašīnas stāvvieta ir apsargāta? Protams. Videokameras? Kāpēc jūs tā jautājat? Tāpat vien tu redzēji vienu tu šiku retro mašīnu. Labs ķeriens zagļiem. Diez vai. To ir ļoti grūti pārdot. Atskatīsim numuriņu. Jūs visus klientus pavadat līdz numuram. Nē. Jums ir ļoti smaga soma. Labi. Hei, ko tu te dari? Kas noticis? Kā tu domāji, ko priekšnieks darīs, kad aizies pensijā? Nezinu, gulēs gultā, lūrēs teļu. Ar firmu ko darīs? Vados tev loģiski. Nav loģiski. Viņš savu daļu atdeva meitai. Tai Fifai, tu viņu redzēji? Jā, efektīgi. Jā, gultā, bet ne jau kopā, lai strādā. O! Cik es saprotu, tu neesi apmierināts ar manu lēmumu. Es esmu apmierināts. Ļoti apmierināts. Tēvuci, Jā, mīļā. kas tas Roberts īsti ir pa cilvēku? Meita ģēģers. Jā, tāds pats kā tu? Tu nepinies ar viņu. Labi, pagaidi darba lietās. Darba lietās viņš ir profs. Viņš 5 gadus nostrādāja pie mums policijā par operatīvo. Tam čalim nav strādā. Tu man piedod, man ir jāaiziet līdz kungīstamai. Man ir tiesības rīkoties ar savu īpašumu daļu, kā pašam tīk. Es tikai tā uzdāvināt savai meitai.
Jā, bet šis darbs nav paredzēts sievietēm. Viņa ir beigusi juristus. Tieši tāpat kā tu. Teorija viņai perfekta. Praktiskās lietas tu iemācīsi. Nu, es gan neesmu nekāda bērndārza auklīte. Paklausies, ja tu esi neapmierināts, pārdod savu īpašumu daļu man. Gabriela priecāsies būt vienīgā īpašniece. Uzolīkungs. Jā? Uzolīkungs, es atvainojos. Vai jūs, lūdzu, nevarētu pārvietot savu mašīnu mazliet tālāk? Citādi tā traucē salūtam. Jā, tūlīt. Pasaka, kur jādzer. Man vajag uzsmēķēt. Ei, viņiem te ir balkons, es parādīšu. Tātad jūs esat Jāņa jaunā draudzene. Priecājos ar jums iepazīties, Lienīt. Lāsma. Mani sauc Lāsma. Es šausmīgi atvainojos. Jānis tik bieži maina draudzenes, ka es reizē nespēju atcerēties, kā kuru sauc. Cik sen jūs pazīstat Jāni? 1 nedēļu? 2? Pievērs savus žaunus. Citādi savākšu tavu veci arī. Andrijs meklēs ar tēvu. 5 minūtes bez papucīša nevar iztikt, vai ne? Viņš aizgāja pārdzīt mašīnu, lai netraucē uguņošanai. Skaidrs, paldies. Šefa mašīna. Tētī! Kas tas bija? Pēc salūta vēl neizklausījās. Es eju noskaidrot. Es iešu līdzi. Nē, tu paliec. Izskatās, ka jums pilnīgi vienalga, kas tas bija par troksni. Alberts taču teica, ka viss noskaidros. Jūs neusticaties savam vīram? Piedurs pirkstu manam vīram. Kas tad būs? Ui! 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 Lai te meklē tēti! Atpakaļ nav jēgas, nekur skriet! Tēti! Pagaid, viss ir noticis, uz mani policija un ugunsdzēsēji. Kas te notiek? Dievs, tēti! Šef, bet kā? Šef, tava mašīna uzsprāga. Pagaid, bet jautājums ir, kas ir pie stūres? Ir kāds cietis? Ir gan jau. Kas tas ir? To mēs noskaidrosim. Palieciet, lūdzu, nekur neiet, līdz ieradīsies policija. Nu, kāds ārprāts, kādas šausmas. Jānīt, kā tu jūties? Ļoti labi, mīļumiņ. Ņemot vērā, ka man vajadzēja būt tā nelaimīgā oficientu vietā un uzsprāgt. Mēs abi varējām būt miruši. Es kopā ar tevi. Beidz baimanāt. Es nebaimināju. Es tikai saku, kā ir. Ja Jānim nebūtu iezvanījies telefons, ja viņš nebūtu palūdzis oficientu pārdzīt mašīnu. Jā, ja tantei būtu riteņi. Jāni palūdz, lai viņas abas iziet ārā. Es palikšu šeit. Pārsmanēts. Ja tu vēlies, variet, es palikšu kopā ar tevi. Lāsmiņ,
Esi tik laipna. Klausi manai meitai. Tikai, ja tu tā gribi. Jā, viņš tā grib. Pazūdiet. Es būšu atpakaļ. Un tagad parunāsim godīgi. Tavas versijas, kurš to izdarīja? Ej pie pārējiem viesiem un gaidi tur. Ja tu ies atpakaļ, es arī iešu. Lasniņa, ja tu vēl neesi sapratusi, starp mums ir zināma atšķirība. Es esmu Jāņa meita, un tu pie ģimenes pagaidām vēl nepiederi. Tu tā domā? Paklausies, tad, kad mans tēvs būs tev bildinājis, tad tu varēsi sēdēt pie viņa gultas. Bet tagad ej pie pārējiem, nejaucies tur, kur tev nav jājaucās, saprati? Tā, virtuves durvis aizslēdzāt? Jā. Visas durvis ir slēgtas, arī rezerves izējas, palikuši tikai šīs divas durvis. Ļoti labi, ļoti labi. Tagad jūs galvenais uzmanat, lai neviens netiek ārā. Ne viesi, ne darbinieki, ja? Jā. Un tās restorāna durvis arī vajadzētu aizslēgt. To es izdarīšu. Jā. Kas ar mašīnu? Vēl kūp. Noliku tur Egonu, lai sargā. Aha, kas ir Egons? Mūsu otrs oficiāls. Ļoti labi, ļoti labi. Labi, tātad jūs uzmanat, lai neviens netiek ārā, ja? Ja kāds grib iet, stāviet priekšā, jūs personīgi par to esat atbildīgs, ja? Bet, ja gribu uzpīpēt? Nu, tad lai iet uz balkonu. Viss labi, es skrienu augšā pie viesiem, tur arī pilnīgi panika jāmēģina viņu nomierināt. Man ir viens jautājums. Askauts, mūsu mirušais kolēģis, es varu piezvanīt viņa sievai un izstāstīt, kas ir noticis? Nē, es domāju, ka nevajag. Atbrauks policija un tad viss sargājiet durvis, ja? Manas nāves gadījumā visu manto Gabriela. Taču viņa to nav darījusi. Šo versiju mēs varam atmest. Jā. Lai dabūtu spridzekli, vajag sakarus. Lai to uzstādītu, iemaņas. Visdrīzāk tas ir vīrietis. Izpildītājs, jā. Jautājums, kas ir pasūtītājs? Narkokurjeru lieta, kur tev rīt jāliecina. Ja te būtu beigts, viņi nošaut divus zaķus. Pirmkārt, tur neliecinātu, otrakārt iebiedētu pārējos lieciniekus. Tā tas varētu būt. Sēsim pie Lāsni pie pārējiem. Tēti, paklausies. Es domāju tā. Tas ir saistīts ar tavu darbu. Normāls ierindas cilvēks būtu izvēlējies citu slepkavības veidu, bet dabūt spridzekli un vēl mācēt to uzstādīt. Tas ir kāds cilvēks no kriminālām aprindām. Roberts tikko teica to pašu. Mieru, tikai mieru, viss. Mašīna ir nodzēsta, policija izsaukt. Ozoliņa kungs ir sveiks un vesels līdz. Tā kā visi lūdzu paliekam šeit, visi atpakaļ uz banketu zāli, ja? Lūdzu, visi atpakaļ. Visi atpakaļ uz banketu zāli, līdz ieradīsies policija. Kā viņš jūtas? Jānītim ir slikti ar sirdi. Cik viņam slikti? Varbūt kaut ko var palīdzēt. Meita negrib, ka viņam kāds palīdz. Meitenes, mierīgi tagad dodamies visi atpakaļ uz banketu zāli. Mierīgi, dudro. Ejam mierīgi atpakaļ. Ap muižas teritoriju videokameras. Jāiet pie sarga, jāpalūdz atļauju pastīties. Pagaid, tēti, tu nedrīkst celties. Es aiziešu, es visu noskaidrošu, pēc tam es tev visu izstāstīšu. Tu labāk paliec šeit. Es aiziešu noskaidrot. Kā tev šovinistu gājieni, ja? Sievietes vieta ir pie siltnieka gultas, vīrietis var iet un darīt visu, ko grib. Katram ir jādara tas, kas viņam labāk padodas. Bērni, pašreiz nav īstais brīdis kašķēties savā starpā. Viesi ir banketu zālē, un personālu es aizsūtīju uz virtuvi. Sargam pieteicu, lai nelaiž nevienu no muižas ārā. Ļoti labi. Paliec kopā ar Jānu, droši paliek nedroši. Es aiziešu pie sarga, apskatīties to video ierakstu. Aizslēdziet pēc mums durvis, nevienu nelaidiet iekšā, pēc 15 minūtēm iedodiet viņam vienu tableti. Aha. Es aiziešu apskatīties, kā Jankam tur iet. Andris pateica, lai mēs paliekam tepat un nekur neejam. Es esmu policists, es drīkst. Es iešu kopā ar tevi. Tu nekur neies, man pilnīgi pietiek jau ar to, kas šokar te ir redzēts. Par ko tu tagad runā? Par tevi un par Janku. Izbeidz. Tu tiešām aizvien vēl esi greizsirdīgs. Cik daudz gadu pagājuši? Uz Janku nē, bet no tevis gan neko nevar zināt. Paliec tepat.
Kurai sievietei prioritāte būtu tēva veselība? Prioritāte ir noķert cilvēku, kurš mēģināja viņu nogalināt. Jā, atstēlos to profesionāļu ziņā, jā? Jā, tu būtu tas profesionāls. Labvakar. Mani sauc Gabriela Ozoliņa, es esmu Jāņa Ozoliņa meita un detektīva aģentūras līdzīpašniece. Es gribētu redzēt video ierakstus, kuros ir redzams muižas perimetrs un cilvēki šovakar gājuši iekšā un ārā no muižas. Man nav tiesību rādīt privātpersonām ierakstus. Mēs neesam privātpersonas, mēs esam detektīvi. Robert, parādiet apliecību. Man neinteresē jūs apliecību. Es nerādīšu jums šos ierakstus. Atbrauks policija, tad parādīšu. Darba laikā pornofilmu skatāmies? Ko saka darba devējs? Es nesaprotu, kur viņi var kavēties. Jāiet skatīties, kas tur notiek. Nē, šef, jums paliks slikti. Tu nerunā pretī, atdod kurpes. Tas ir bīstami. Uzbrukums var atkārtoties. Jūs palieciet šeit jūs būsiet drošībā. Un starp citu, jums ir jāiedzer vēl tā tablete, meita teica. Paklausies, kad es esmu beidzis no briesmām. Atdod kurpes. Kas tur ir? Slēp kā maniem, atnāc pabeigties. Tas ir Alberts laid iekšā. Paldies Dievam, jūs nākat tieši laikā. Jūs palīdziet man pārliecināt šefu, ka viņš nedrīkst nekur iet. Un turklāt viņam ir jāiedzer vēl tableti. Gabriela teica. Jūs nokārtos. Es taču jums teicu, ka šovakar neviens svešs muižā un muižas teritorijā nav bijis. Uz mūsu darbiniekiem var paļauties. Viņi jau te strādā gadiem. Mums te nav nekāda kadru rotācija. Tas nozīmē, ka vainīgs ir kāds no viesiem. Tas ir neiespējams. Viņus visus pazīst, tie ir mūsu radi un draugi. Neprofesionāļa attieksme. Vainīgs var būt jebkurš. Pagaid. Piestopēm. Tagad pievelc nedaudz tuvāk. Es viņu pazīstu. Loģiski. Tas ir muižas pārvaldnieks Modris Bērziņš. Nē, tas nav Modris, nav arī Bērziņš. Es esmu viņu kaut kur redzējis, pagam. Edgars Andersons. Kas? Mēs ar tēvu viņu iesēdinājām tanī laikā, kad vēl abi strādājām policijā. Jūs gribat teikt, ka šeit viņš strādā ar svešu vārdu? Tu domā, iznācis no cietuma un tagad atriebis? Bet viņš taču palūdz pārdzīt mašīnu. Tieši viņš teica, ka mašīna traucē salūtam. Gabija ar Robertu vien paši netiks galā. Paldies, man nevajag. Mums ir jāiet palīgā. Pagaidi, vispirms iedzers tableti, un tad mēs pārunāsimies. Še. Jā. Un tagad virsū konjacīna. Garstāvs. Jūs esat tur zālē pa virs koņa. Tagad tu nemāc vecas mokus. Tu skaties un mācies. Alberts jau zina, ko dara. Es zinu, ko daru. Sveiks, Edgar! Skatos, esi uz brīvām kājām. Ko lūdzu? Es mainīšu nodarbošanos no sādzībām uz slepkavību. Jūs man ar kādu jaucat? Es esmu Modris Bērziņš. Kāpēc tu to izdarīji, ko? Ko izdarīju? Es neko neesmu darījis. Ak tā, tu palūdz, lai Jānis pārdzen auto. Tikai tāpēc, ka tā traucēja salūtam. Pilnīgs muļķības. Salūt bija paredzēts šaut muižas otrā pusē parkā. Pasaki, tu pats nolēmi atriepties, vai tev kāds noalgoja? Neviens man nav noalgojis. Man samaksāja, jā, bet tikai tāpēc, lai es Ozoliņa kungu dabūtu laukā no banketes zāles. Man palūdza, un es to izdarīju. Kas tev palūdza? Alberts Osts. Viņš teica, ka ir jubilāra labākais draugs un grib sarīkot vienu pārsteigumu. Kādu pārsteigumu? Nezinu, prasi viņam. Janka, un tagad mierīgi pasēdēsim, paštukosim, padomāsim, kurš ir vainīgs. Albert, es tagad nevaru tā mierīgi sēdēt un štukot. Saprot? Tu negribi ar savu labāko draugu iedzert. Ne, man ir jāiet noskaidrot, kas tur notiek. Saprot? Tagad ne, Jān, tagad tu mierīgi paguli. Jūs esat pārliecināts, ka viss ir kārtībā? Absolūti. Man liekas, ka viņš atslēdzās.
Tieši tas, kas vajadzīgs. Viņa stāvoklī nav nekādas vajadzības iet un lāpīt pasauli. Aizslēdz aiz manis durvis. Pārvaldnieks melo, Alberts nevar būt vainīgs. Es viņu pazīstu kopš bērnības. Uz celīšiem ucināja ar končiņām cienā. Nevajag vulgarizēt, bet jā. Paklau, viņš strādāja kopā ar tavu tēvu. Policijā, vai ne? Pazīst kriminālās aprindas. Pasūtīt var jebko, slepkavību, nezinu, spridzeni. Absurds, viņi ar manu tēva draugi. Bet tas jau netraucēja viņiem cīnīties par vienu sievieti. Viju. Tiešām? Tu to nezināji? Nē, nezināju. Tu tagad zini. Vienalga, tas nevar būt iemesls. Alberts ir tas, kurš uzvarēja. Vija ir viņa sieva. Bet tas jau netraucēja viņai kārām acīm blenst uz tavu tēvu. Tikai nesaka, tu to nezināji. Vienalga, viņš nevar būt vainīgs. Nu, izdevās kaut ko noskaidrot. Jā. Es zinu, kurš ir vainīgs. Kurš tad ir? Tu. Lai cik brīniši no. Gabi. Gabī tev nepalīdzēs. Man ir liecinieks. Ir zināms, ka tu ieliksi spridzekli mašīnā, tikai jautājums, kāpēc? Stulbums absolūti. Es neesmu neko spridzinājis. Kāpēc, lai es nogalinātu savu labāku draugu? Vijas dēļ. Ak, tā. Es atvainojos, mušu kaklā ieskrēju. Hei. Šef. Šef, viss kārtībā? Hei. Klausies, kucēni. Sarunāsim, ka tu manas sievu šajā lietā iekšā nejauc. Redz, tu nervozēji, jo man ir taisnība. Aizvēries. Jānim atlikta pamāta ar mazo pirkstiņu, un viņa aizskriet pie viņa. Tu teici, ja? aizvēries. To zinu es. To redz visi. Un tieši tāpēc tu gribēji novākt arī Jāni, vai ne? Sameloji pārvaldniekam. Izaicināja laukā Jānu uz pāris minūtēm, jo redz, tev esot pārsteigums. Man tiešām bija pārsteigums, jā. Kāds pārsteigums? Striptīz meiteni. Man vajadzēja, lai Jānis uz 5 minūtēm iziet ārā, lai meiteni sagatavotos, un tad būtu pārsteigums. Atvainojiet, bet ārā iet nedrīkst. Kāpēc? Kā, jūs taču zināt, sprādziens mašīna, mums jāgaida policija. Jā, es zinu, bet man ar notikušo nav nekāda sakara. Es negribu būt iejauktā šajā lietā. Mēs neviens negribam būt iejaukti, bet mums nav izvēles. Jā? Jā, ir jāgaida policija. Varbūt mēs varam ar jums it kā sarunāt. Tad, kad es gribēju sarunāt, tad jūs negribējāt. Vēl nav par vēlu. Es varu jums atstāt savu telefonu numuriņu. Es teicu nē. Es jums patiku, vai? Patīka. Nu tad, lūdzu. Es negribu nepatikšanas. Lūdzu. Ejiet lūdzu savu numuriņu un gaidiet policiju. Ozoliņkungs! Hei! Ozoliņkungs! To dejotais sauc Natāša. Es iepazinos ar viņu vienā naktsklubā. Kurā numurā viņa ir? 307. Es nebrīnīšos, ja viņa būs pazudusi. Es tiešām nesaprotu, kā tēvs viņu varēja 10 gadus kopā nostrādāt. Neuztraucies. Zinām, loģika jau tur ir Roberta teiktajā. Es tiešām esmu visu mūžu bijis greizsirdīgs uz Jāni. Klausies, kādas ir tavas versijas, kurš var būt vainīgs? Kā Vija? Viņa uzzināja, ka tavs tēvs preces un nolēma viņu uzsvērt gaisā. Piedod, es jokoju. Viņa nekā nesaprot ne tehnikas. Viņa pat nemāk braukt ar mašīnu. Kuru vēl iedarbināt spridzekli. Tur vajag būt kādam, kas kaut ko saprot no sprākstvielām un tehnikas. Un tā nav striptīz dejotāja? Nē, it kā ne. Kaut gan kāpēc nē. Es jau viņu nemaz nepazīstu. Pēc tā viņa pieteicās pati. Kā pati? Viņa bija veikusi savu numuru, tad mēs viņu uzlūdzām pie savu galdiņa. Un tad viņi dzirdēja, kā es draugiem stāstu par tavu tēvu jubileju, un tad viņi pieteicās uz
pārsteigumu. Sveicināti! Vai jūs būtu Nataša? Es? Es, jā, un kas ir noticis? Esmu Roberts Meirāns, privātdetektīvs. Man jums ir jāuzdod daži jautājumi. Ļoti patīkami, jā? Kāpēc ne? Lūdzu. Stop. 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 Nesaprotu, kāds var būt uzaicina šeit dejotāju un nezinu ne viņas uzvārdu, ne klubu nosaukumu. Nu, pagaidi, tūlīt dabūsim vizīti karti un visu noskaidrosim. Bet klubu nosaukumu vismaz tev vajadzēja atcerēties. Vajadzēja. Bet es neatceros. Mēs bijām vairākos naktsklubos un pie tam pamatīgās burās bija nevārdi. Bet viņi neredzēja, kāds tu atnāc mājās? Nē, viņai bija sulu kūra uz veselu nedēļu. Man arī bija atvaļinājums. Te ir vizītkarte. Ko tu gribi noskaidrot? Es gribu zināt, kas tā ir pa meiteni un cik sen viņa tur strādā. Vai tad nebija vieglāk to noskaidrot, satiekoties ar viņu? Roberts jau tagad to dara. Es piezvanīšu uz nakts klubu un uzzināšu, ko par viņu tur saka. Labi. Tagad tikai miers! Pasaka, kāpēc tu uzspridzināji mašīnu? Kas tev lika to darīt? Ko? Kas notiek? Kur tu tik ilgi biji? Kā Jānim? Kur ir Gabriela Roberts? Jaunieši nodarbojas ar izmeklēšanu. Jānim viss ir kārtībā. Es iedevu viņam miega zāles. Guļ kā dieva ausī. Ar lielgabalu nepamodinās. Kur tu miega zāles ņēmi? Kā tavā somiņā? Tu paņēmi manas tabletes? Nu un? Tas ir bīstam, tās ir stipras zāles. Kāpēc tev vispār kaut kas tāds bija jādara? Lai noturētu Jānu gultā, ko tu gribi, lai viņš skraida riņķī un dabūs izstrieku. Tu esi pilnīgi traks. Tu esi galīgi traks. Neuztraucies, viss būs kārtībā ar tavu Jānu. Tu saproti, ka cilvēki tev gājis bojā, ka tā ir slepkavība. Es nevienu nenogalināju. Liec man mieru. Es neko neizdarīšu. Es tikai paņēmu dažas lietiņas un viss. Kādas lietiņas? Kādas? Striptīs atcēlas man vajadzēja nopelnīt. Kur ir tās mantas? Liec man mieru! Kur viņas ir? Somā paskaties pats un nekliedz uz mani, saprati. Un mierīgi sēdi. Nu, varbūt vēl vienu gabaliņu. Nē, paldies. Nu, tik daudz kūkas paliek neapēsts. Es domāju, cilvēks ir miris. Mēs te par Janku vienu runājam. Te varbūt tam oficiantam ir ģimene, bērni, sieva, varbūt vecāki. Nu, nedomā, man ar Jāni sen vairs nekā nav. Tā tik vēl tu. Es netraucēšu. Nē. Vai tu ko zināji? Tā striptīz meitene tur strādā jau 5 gadus. Viņa regulāri piedāvā savus pakalpojumus privātām ballītēm. Šis nav nekāds izņēmuma gadījums. Tad tu domā, vainīgs ir kāds cits? Visi mūžas darbinieki strādā jau gadiem ilgi. Visus radus un draugus mēs ļoti labi pazīstam. Tā striptīz meitene ir vienīgais melnais zirdziņš, kas te parādījies nejauši. Kļūdies. Ir vēl viens cilvēks, par ko mēs neko nezinām. Kurš tad? Tev tēva jaunā draudzenītā. Lienīt vai Lāsmī, kā viņi tur sauc. Starp citu, kur viņi ir? Kas tur ir?
Lāsma. Ko jūs vēlējāties? Roberts lūdzu pateikt, lai jūs aizējat pie viņa. Viņš ir kamīna zālē. Nē. Viņš jau nevar atstāt Ozoliņu kungu vienu. Tieši tāpēc es arī atnācu, lai Ozoliņa kungs nebūtu viens. Ziniet, es nedomāju, ka tā ir laba doma. Tā ir laba doma. Nu, ko jūs domājat, es grasos nogalināt pati savu draugu? Nē, protams, ka nē. Atvainojiet. Jā, kur jūs teicāt, kur tas Roberts ir? Kamīna zālē. Jānīti? Es atvainojos. Jūs neesat redzējis Lāsmu? Kas ir Lāsma? Man tēva draudzene. Jubilāra draudzene, tāda čirkainiem matiem melnā klētā. Esmu redzējis. Jūs viņu izlaidāt ārā? Nē, protams, ka nē. Viņa iegāja pie jūsu tēva numurā. Aha, paldies. Šitā meitene ir apzagusies. Viņu vajag ieslēgt kādā istabā, kamēr atbrauks policija. Tiksi galā? Nekāda problēma. Un tās ir mans, ko viņi nozaga. Tētais, normāli. Pagaid, ko tu šeit dari? Ko tu pats šeit dari? Šitā tavuprāt ir kamīna zāle? Pagaid, kāda kamīna zāle? Es nesaprotu, kas ir noticis. Jāni, kāpēc tu vienu atstāji? Kāpēc atstāji? Tāpēc, ka tu man sauci. Laid mani! Es tev saku, laid mani! Kas tā notiek? Kāpēc tu domā, ka es tevi saucu? Kurš tev tādas muļķības sastāstīja? Šefa draudzene, tā Lāsma. Viņa palika istabā manā vietā. Ātri. Rūķi! Jā! Laid tu mani! Pagaidi! Atbildēs! Laidiet vaļā! Laidiet vaļā! Kas te notiek? Maita! Riebeklis tu esi! Es domāju, ka tu man mīli. Mīlēju tevi! Fu! Man vēmies no tevis nakt, tu man visu dzīvi samaitāji! Tevis dēļ mans vīrs būs cietumā! Tevis dēļ man atņēma visu māju, dzīvokli, mašīnu! Es tevi iemīstu! Lāsmas vīrs bija krimināla autoritāte. Viņš nodarbojās ar ieroču kontrabandu. Pirms kādiem 3 gadiem Jānis liecināja tiesā. Tad viņi iesēdināja, tālāk mantas konfiskācija. Viņi taču palika bez santīm kabatā, kaut gan bija pieradusi diezgan labi dzīvot. Brīnums, ka mēs neviens viņu nepazinām. Es taču viņu tiesas zālē redzēju. Roberts arī par šefu vispār nerunāja. Bet cits apģērbs, matu krāsas, grims. Galā viņa tā tiesas zālē nebija galvenā persona. Viņa vispār liecināja. Pamainām tēmu, labi? Kurš grib kafiju? Es. Es tā padomāju un nospriedu no prāta darbs Gabijai piedalīties detektīvu aģentūras darbā. Tas ir bīstami. Gluži manas domas. Tas taču nav darbs sievietei, sevišķi skaistai sievietei. Tik vulgāri glaimas man neiedarbojas. Ko tad tu nosarki? Es sajūsmas par taviem šovinistu gājieniem. Man liekas, tieši es biju tā, kurš atklāja, kurš ir vainīgs, kamēr tu trankāji pa parku striptīzmeiteni. Kas bija apzagusies? Man liekas, mēs meklējam slepkavu, nevis zagli. Nestrīdēsimies, bērni, es runāju nopietni. Es domāju, Gabijai nevajag iesaistīties. Bet es domāju, ka vajag. Es gribu to darbu, un es to darīšu. Es kopā ar viņu nestrādāšu. Ja jau jums ir tik grūti sastrādāties, uzdāviniet to firmu man. Satiksimies
ja ceļš tavs ved nekur.